Aizvadītās piekdienas vakarā Lauteres kultūras namā svinīgā ceremonijā tika pasniegtas gada balvas jauniešiem Sudraba Gailis 2015. Šāds pasākums ar mērķi noskaidrot un apbalvot Madonas novada aktīvākos jauniešus, jaunatnes darbiniekus un interesantākos pasākumus jauniešiem, Madonas novadā tiek rīkots jau trešo gadu. Madonas novada jauniešus gribu salīdzināt kā tādas lielas lidmašīnas reaktīvo dzinēju. Viņi ir spēcīgi, jaudīgi, spēj aizlidot tālu, nest lietas augstu. Un viņi ir tādi, kas pavilka savu līdzi ar savu enerģiju un neatliet nekas cits kā tikai pavilkties viņam līdzi un palīdzēt sapnus īstenot. Arī pats Madonas novada domas priekšsēdētāja vietnieks Agris Lungevičs savu karjeru un darba gaitas sāka kā viens no aktīvākajiem novada jauniešiem, īstenojot sapni atvērt jauniešu centru Madonas novada Kalsnavas pagastā. Es sāku savu darbu ar jauniešu centra izveidi, tas viens no pirmajiem darbiem, ko es paveicu. Liels prieks, ka centrs darbojās arī uz priekšu un es skatos, kā viņiem iet, sekoju līdzi un domāju, ka tas tāds labs darbs un mēs visā novadā pamazām uz to virzamies uz jauniešu centriem, uz jauniešu iespējām un cenšamies, lai viņiem būtu prieks dzīvot Madonas novadā. Šobrīd Madonas novadā darbojas jau 8 jauniešu centri. Vislabākais tas, ka jaunieši šo iespēju izmanto un nāk un darbojās un ir aktivitātes pasākumi. Redzu, kā viņi izaug, kā viņi mainās, kā viņi saņem balvas par darbu ar jaunatni un nu paši jau kļuvuši par darbiniekiem jauniešu centrā. Tas ir viss skaistākais, kas var būt. Tieši jauniešiem radās doma par Sudraba Gaiļa balvas izveidi ar mērķi popularizēt brīvprātīgo darbu un motivēt jauniešus uz jaunām iniciatīvām. Prieks, ka iniciatīvs šim Sudraba Gailim ir paši jaunieši. Tā ir Madonas novada jauniešu dome, kas organizē rudens un pavasara fórumus, jauniešu dienas, un tieši šādos pasākumos ir dzimusi šī ideja. Tas ir viņu nosaukums, jo mums no ģērbonī ir Zelta Gailis, bet nu uz to Zelta Gaili ir jātiecas, un droši vien tāpēc arī jauniešiem ir šis Sudraba Gailis. Sudraba Gaiļa balvai tika izvirzīti 3 līdz 5 pretendenti katrā no 7 nominācijām. Šis ir konkurss, kurā tiek iesniegtas anketas no jauniešiem novada. Un pēc tam šīs anketas izvērtē īpaša žūrija. Svinīgajā ceremonijā Sudraba Gaili un pateicības vārdus saņēma jaunatnes lietu speciālisti, jauniešu centru darbinieki, atbalstītāji, kā arī gada čaklākie un enerģiskākie jaunieši. Tostarp Edgars Kalniņš, kurš šajā gadā saņēmis nedalītu atzinību pat 2 nominācijās – gada līderis un gada brīvprātīgais. Tāds gandarījums par to, ka visu gadu esmu strādājis un palīdzējis un tieši Madonas novadam tap kaut vai par 1 centimetru labākam un staltākam un tāds tā kā patriotisms pret savu novadu. Kā Edgaru raksturo viņa draugi un klases biedri, Edgars ir vienkārši fantastisks jaunietis. Viņš ir visur. Aktīvi darbojas jauniešu centros, Madonas novada jauniešu domē un novada pasākumos. Gada laikā dažādos darbos Edgars ir nostrādājis 442 brīvprātīgā darba stundas. Daudz es strādāju Kustas multifunkcionālajā centrā. Pirmais stāvs, tur es palīdzu pie dažādiem arī pasākumiem, kas notiek šajā kultūras namā. Pie pasākuma dzīves veidošanas un vasarās es palīdzu nometnē. Edgars atzīst, ka saņemtās balvas ir patīkams pārsteigums un sava veida gandarījums par paveikto. Taču ne jau balvas pēc puisis ir aktīvs un atsaucīgs labajiem darbiem. Brīvprātīgais darbs ir darbs no sirds un vai nu tu viņu dari ar pilnu atdevi, vai nu tu viņu nedari. Man patīk vienkārši to darīt, tāpēc tā ir mans hobijs, tā varētu teikt. Sakot paldies par atbalstu Madonas novada domei un uzņēmējiem, Sudraba Gaiļa organizatori aicina uz labajiem darbiem un tikšanos atkal nākamgad.